Labdien, labrīt, labvakar, vēlreiz labdien, labu nakti. Kā vienmēr, atkarībā no tā, kurā laikā mēs tiekamies. Šodien es esmu šajā brīdī ļoti tādā īpašā stāvoklī, īpašā noskaņojumā, gan iekšēji, gan arī ārēji. Nezinu, vai to var redzēt, bet es pats to jūtu ļoti, ļoti izteikti. Un šī video jēga ir bišķiņ padalīties ar manu pieredzi, kaut ko, kas notika šodien, burtiski tikko, pirms, nu, beidzās tas pirms minūtēm 10, sākās, es neatceros, pirms, nu, minūtēm varbūt 40, 50, varbūt stundas. Jā, un kaut ko, ko es biju redzējis daudz no malas, ko es biju redzējis gan arī uz vienas otras no jums, kad strādāja Ramona. Respektīvi, viena otra no jums ir bijusi pie Ramonas un darījusi līdzīgas lietas. Jā. Es runāju par... Nu, tādā vienkāršā tautas valodā runājot par dēmonu izdzīšanu, teoloģiskā valodā par ekstorsismu. Mūsdienu tādā nosacīti zinātniskā valodā tas ir traucējošo programmu apziņā likvidēšana un, nu, vienalga, kā mēs to nosaucam. Šodien mēs ar Ramonu no rīta bijām diezgan agri, izbraucām dažādas savas lietas, dažādas tikšanās, un es piedzīvoju vienu notikumu, kas pats par sevi nebija nekas īpašs, bet viņš ieslēdza manā atmiņā, ka es esmu dažādos vecumos, sākot no pirmo reizi, man bija knapi 20, varbūt arī agrāk, es vienkārši neatceros, pirmo reizi 20 gados, tad pēc tam, nu, tur es neatceros, bet vairākas reizes dzīvē atkārtojās viens un tas pats notikums, vai ļoti, ļoti līdzīgs notikums, kas man dažādās dzīves laikos lika pieņemt, tanī brīdī, protams, pašam likās, ka pareizi lēmumu, bet tie notikumi, kas tālāk aiziet, respektīvi, kas man aizveda pie situācijas, kad es zaudēju ļoti liels naudas summas. Zaudēju ļoti liels iespējas. Kaut ko, kas man jau bija, kur vajadzēja iet, nu, teiksim, tā pa labi, es aizgāju pa kreisi. Guvu tanī brīdī kaut kādu apmierinājumu, vai nu tur nopirku automašīnu, vai nu tur vēl kaut ko izdarīju, ja? Bet ļoti ātri man pierādījās, ka es esmu dēļ tā zaudējis naudu, bieži vien miljonus, patiešām miljonus. Es nestāstīšu detaļu šeit, es šeit varu tikai lūgt man uzticēties. Nu un jā, un šodien es piedzīvoju atklāsmi pilnīgi skaidru par pēdējo reizi, kad tas notika. Pēdējo reizi tas notikums pats sākās pagājušajā gadā, ja nemaldos, jūlijā, nu kaut kad tad. Un tanī brīdī, nu, it kā forša lieta, viss priecīgi un tam līdzīgi, bet tas kā tāda sniega bumba aizveda pie... Šobrīd pat tur ir, nu, neiespējami aprēķināt tos zaudējumus, nu, kas tur varētu būt, ja? Nu, tur vairāk varbūt ir nenopelnītā nauda, bet viņa jebkurā gadījumā ir, nu, nezinu, šobrīd tas ir apmēram miljons, kurš varēja būt šinī laikā, bet nav, dēļ viena nepareiz pieņemt lēmumu, un tuvākā nākotnē, tur pat vispār grūti pateikt, ja varētu būt desmitī, varbūt pat simti miljonu. Tur mēs varam fantazēt šobrīd. Tam nav lielas nozīmes, bet skaidrs, ka tas ir kaut kas ļoti, ļoti, ļoti iespaidīgs. Un šādas līdzīgas situācijas man ir bijušas pagātnē tādas, ko es atceros skaidri, apzinos un redzu vienu un to pašu, nu, struktūru. Trīs pilnīgi noteikti,
vai piecas, pilnīgi noteikti. Divas tur bišķiņa atšķirās. Nu jā, nu respektīvi kaut kā tā. Ja? Tad, kad notiek konkrētie notikumi, tagad atceroties atpakaļ, atskatoties atpakaļ, jau esot iekšā procesā, vai nu parakstot kādu līgumu vienā gadījumā, vai ņemot ārā naudu no seifa un par kaut ko maksājot, vai braukt, es atceros, pirmo reizi, ko es atceros, bija tā, kad es nopirku automašīnu tā vietā, lai nopirktu 10% no uzņēmuma. Es nopirku tikai 6%. Ja es nebūtu nopircis automašīnu, ko man kā jaunam čalim ļoti gribējās, vai dieniņ, tā bija laba automašīna priekš tiem laikiem. Es biju krutžeks un tā tālāk. Pēc kaut kādiem 3 gadiem to mašīnu sasit un tās mašīnas vairāk. Bet ja es būtu nopircis 10% no viena uzņēmuma, tie 10%, ja man atmiņa neviļ, bija kaut kādi 2 gadu laikā, ne, 1,5 gadu laikā viņi atnesa kaut kādus. Nu, ja pa 6% man samaksāja 75 tūkstošus, tad plus vēl 10% būtu kaut kāda, nu tā nopaļojuma šobrīd, 130, 140 tūkstoši, ja, kurus es nedabūju. Šobrīd varbūt tā nav baiga lielā naudas summa, bet toreiz 90. Gadu beigās tā bija ļoti liela naudas summa, tur varēja nopirkt 3 mājas un tā tālāk, ja. Savukārt es nopirku automašīnu, tanī brīdī, kad es viņu pirku, es zināju, ka es daru nepareizi, respektīvi kaut kas mani pārņēma un lika man to izdarīt. Nu un šādas līdzīgas situācijas, tātad, nu, identiskas situācijas bija 3 manā dzīvē, ļoti līdzīgas situācijas citās jomās ir bijušas, nu, vismaz vēl 2, varbūt ir kaut kādi sīkumi, ko es neatceros agrākā jaunībā, nu, ko es vienkārši šobrīd neatceros. Nu, jā. Un tātad šodien mēs ar Ramonu braucām, un es piedzīvoju to atklāsmi, nu, tur bija kaut kāda notikuma ķēde, kaut ko runāja ar cilvēkiem, un nāk, un tu saprati, fuck, tu, nu, nu, jā, nu, tas ir noticis. Nu, es domāju, ko darīt. Ja, ko darīt, un tad mēs bijām ar Ramonu kaut kad mēģinājuši bišķiņa, nu, ka Ramona ar manīm strādā, kā ar klientu, un līdz šim tas attiecībā uz mani baigi, nu, teiksim tā, nebija īpaši izdevies, nu, kaut kas tur sanāca, bet parasti, nu, es nespēju īsti ieiet tur tanī transa stāvoklī, nu, pat nav svarīgi, ja. Jo, nu, es tomēr esmu Ramonai vīrs, vistuvākais cilvēks, un, nu, tur ir, nu, stipri citas attiecības. Nu, un, tā kā es te pēdējā laikā veicu dažādas nopietnas prakses pats, tad šoreiz Ramona mani paņēma, un viss sanāca vienkārši perfekti. Es iegāju, piedzīvoju dažādas dzīves, redzēju, kur tas viss ir sācies. Tur bija 2 epizodes. Viena bija, man parādīja precīzi, es tagad vairs neatceros, 1500 varētu būt, ka 21. Nu, kaut kāds 1500 kaut kāds gads. Un tur redzēju šo te epizodi, respektīvi sievieta uz sārta tika sadedzināta. Tā sievieta biju es. Un tur tanī brīdī ienāca viens labais spēdiņās radījums, un tad bija otru gadu parādi, es patceros pilnīgi precīzi, tas bija 1812. Gads, tas bija karš, karavīrs gāja bojā karā, un tur vēl kaut kas notika. Un tajos notikumos ienāca konkrētas enerģijas, konkrētas būtnes. Un tad tur bija vēl viena, kas tur ļoti, ļoti sen dzīvo, tur dieniņa, tūkstošiem gadu, tātad 300 bija, ja? Ok, tās ir detaļas. Es satiku šīs te būtnes, viņas vizualizējās, viņas ar manīm runāja, viņas nosauca savus vārdus, viņa nosauca, sākumā, viena no viņām sākumā lauzās,
Tas viņai pateica, ka uzmanības stāv Ramona. Tajā brīdī šīs būtnes palika pilnīgi uz pauzes, jo viņām bija izvēle. Izvēle bija kļūt iznīcinātām, vai otra izvēle, ko es piedāvāju, bija transformēties. Transformēties uz augšu. Un vienā gadījumā viņa tika transformēta un aizsūtīta prom, un otrā gadījumā būtne tika pakļauta, lai viņa kalpotu. Ja? Viņa man parādīja enerģijas daudzumu procentuāli, ko viņa man ir ņēmusi nost. Sākumā viņa mēģināja izlikties, nosaukt mazākus ciparus, bet tā kā šis cipars bija skaidrs un gaiši redzams, nu, viņa bija spiesta, šī būtne bija spiesta atklāt, nu, to enerģijas daudzumu. Pie tam enerģijas daudzums ne tikai šajā dzīvē, bet arī daudzās iepriekšējās dzīvēs. Un tas ir abnormāls. Tas vienkārši abnormāls daudzums. Ja? Kā arī es pieprasīju daļu no šīs enerģijas atdot atpakaļ. Tajā brīdī, kad tas notika, tas bija pilnīgi vizuāli redzams, tas bija ķermenī sajūtams, mans ķermenis. Neskatoties uz transu, es ļoti, nu, jūtu savu ķermeni. Viņš kratījās tā kā, nu, tā kā orgasmā, es nezinu, kaut kas līdzīgs. Ne gluži tā, bet, nu, tā varētu apmēram to piefiksēt. Un pazuda, jau izējot no transa, pazuda pilnīgi visas kaut kādas ķermeņa, nu, man tomēr es neesmu baigi jaunais vairs, ja? Kaut kādas ķermeņa sāpes, kaut kādas tādas lietas. Ja? Ļoti, ļoti patīkama sajūta. Ļoti patīkama sajūta. Ja? Tu vari salīdzināt, apmēram, kā tu vakarā aizēji gulēt noguris fiziski, un teiksim, tu neguli nakti, bet uzreiz aiztaisi acis, un tu esi enerģijas pilns. Ja? Tu jūti tādu starpību. Sajūta fantastiska. Ja? Sajūta fantastiska. Tātad šī otra būtne tika pakļauta, lai viņa kalpo noteiktā veidā. Ja? Tā kā ar šo es gribu pateikt, ka Ramonas jauda meitenes ir mega. Ja? Ramona ir, no es vienmēr esmu zinājis, ja? Bet viens ir zināt, viens ir redzēt, ko un kā viņa atrisina. Nu, kādai no jums, kas nāk pie viņas gan mācīties, gan, nu, nezinu, draudzēties, ja, un visādi. Un otrs ir to tādā pilnā mērā izbaudīt pašam. Tas ir, respektīvi, es nezinu, tas, ko es šodien ieguvu no savas sievas, es nezinu, vai vispār to var samaksāt naudā. Ja? Jo tam ir jāmaterializējās, nu, tie ir miljoni, tie var būt desmiti miljoni, tie var būt miljardi. Ja? Jo šī enerģija, viņa ir tā, kas tika, nu, es jau viņu nevarēju paņemt atpakaļ visu. Mans ķermenis uzsprāgtu, ja es viņu paņemtu atpakaļ visu. Es paņēmu kaut kādu mazu procentiņu. Ja? Nu, ar nosacījumu, tad, kad man vajadzēs, es viņu atkal varēšu dabūt tik, cik man vajag. Ja? Nu, skatīsimies, protams, kas notiks tuvākos tur 5-10 gadus, ja kādi būs tam rezultāti. Bet šis nav samaksājums naudā. Ja? Es zinu, ka, teiksim, man ir viens pazīstams vīrs Amerikā, kur es īstenībā par viņu zinu sen, un es tur esmu bišķiņ no viņa mācījies. Viņam ir skolnieki, kas palīdz cilvēkiem, un tur tā maksa ir tūkstošos. Ja? Viņa paša konsultācija un palīdzība maksā desmitos tūkstošus. Ja? Un es līdz šim arī, nu, tā domāju, es tā kā sapratu to jēgu, bet, nu, tīri, nu, man bija iekšā tāda doma, ka, nu, nauda varētu no kaut kurienes atnākt, un es varētu to, nu, izmantot, to iespēju, jo pieeja man tur ir.
Un mēs ko bijām mēģinājuši ar Ramonu pirms tam, nu, kaut kāds efekts ir, kaut ko var ieraudzīt. Nu, es runāju par sevi, ja, jo es esmu citās attiecībās ar Ramonu, nekā, piemēram, katra no jums vai citi cilvēki. Ja. Nu, manī pašā bija kaut kāds stoperis, nu, vai varbūt arī Ramona uz manīm skatījās. To grūti pateikt, jā, bet nu, mēs kā vīrs un sieva, nu, tur ir bijis cits attiecības, jā, un cita tuvība. Un, nu, tas ir tāpatās, kā ķirurgam, nu, piemēram, operēt savu bērnu vai vīru vai sievu vai patologu anatomu. Tur šķērst savu tuvinieku līķi. Parasti to nedara. Jā, parasti to nedara. Un mēs kaut kā šoreiz sajutām, ka to var, un patiešām tas sanāca lieliski. Ja? Un tā transformācija, skatīsimies, nu, kādi tagad būs rezultāti, ja? Bet sajūtu ziņā ir kaut kas fenomenāls. Vienkārši kaut kas fenomenāls. Es pat nezinu, ar ko salīdzināt. Ja? Kaut kā tā. Nu, tas ir tas, ko es gribēju pastāstīt. Šādas programmas ir visiem cilvēkiem. Ne tieši tās, kuras ir man, ja, bija man, vai vēl kaut kur ir kaut kādas citas, kas, nu, noteikti būs jārisina tālāk. Saprotiet, ja. Šī demonoloģija ir tas, ko es redzu. Katrā no jums, kas ir bijusi pie maniem uz konsultāciju, ja? Kaut ko mēs esam risinājuši, kaut ko esam atrisinājuši. Redzi, jāsaprot arī tāda lieta, ka man ir 47 gadi. Es veicu dažādas garīgās prakses ar maziem, teiksim, pārtraukumiem no 20 gadu vecuma. 21, 22 gadu vecumā, tā, ja būsim precīzi. Pirms tam tur arī kaut kas bija, bet nu, to varbūt īpaši nopietni nevar uztvert. Pirmo reizi ārpus ķermeņa pieredzi tādu, nu, ko es pats neizvēlējos. Man vienkārši dzīvē bija milzīgs, nu, tāds stress, nāves tuvums un tam līdzīgi es piedzīvoju, ja nemaldos, 2000. gadā. Vai pirmā, ja nu nav svarīgi, 2000. gada pašā sākumā, un nu, tur bija tādi nāves draudi diezgan nopietni, tur saistībā ar biznesu, tur viss kaut kas bija, bandīti, tiesas, šaušanas un tā tālāk, nu nebija man tie foršākie partneri toreiz, nu un iestājās tas, ka es pēkšņi ieraudzīju savu dzīvi no malas, ieraudzīju, ka es neesmu ķermenis, bet nu reāli piedzīvoju to. Un es tur arī ieraudzīju savas situācijas risinājumus, vairākus, un viņi tajā brīdī arī viss pēc tam atrisinājās. Tas nav svarīgi, bet no tā brīža es pat sāku ļoti, ļoti nopietnas garīgas prakses, sāku meklējumus. Pirmais, protams, bija aizgāju pamācīties teoloģiju, lai saprastu, kas tas ir. Nu, šo to tur ieguvu, bet nu, ar to es neiesaku nevienam. Nav tā vērts tērēt laiku uz to, ja vien tas neinteresē kā hobijs. Ja? Pa sliktu nenāca, bet ir daudz vērtīgāks un daudz ātrākas lietas. Ja? Un es pilnīgi jūtu, ka šī brīdī tas ir nonācis, nu, tādā punktā, kas baigi daudz kaut ko atrisināja. Un arī nu, protams, tīri personīgi es saprotu, kāds tas lielais labums, nu, neskaitot brīnišķīgu sievieti un lielisku draudzeni, bet tādu. Kā es saku, garīgo līdzceļotāju es esmu saņēmis Ramonas personībā. Ja? Tā kā tas arī vēl tāda izcila sajūta. Protams, ka tas ir iespējams arī pie citu veidu attiecībām, ārpus ģimenes, ārpus laulības. Ja? Manā gadījumā tā ir laulība, kas arī manā dzīvē ir liels brīnums, jo Dalmiņš visu mūžu. No, īstenībā arī joprojām ir laulība tāds savā dzīvē. Viņš saka, da, nu, priekš, kam man to vajag, ja? Tā kā redz, vīrietis var gribēt, ko viņš grib, tāpat notiek tas, kas ir paredzēts sievietes karmā. Un sievietes karmā ir paredzēts, ka viņu
aprecējis Dalbiņš, kuram vispār neinteresē laulība kā tāda. Ja? Kurš viņu izprot, zina labās un sliktās puses, bet nu, visu izvērtējot pašam viņam. Ja? Un tomēr, nu, redz, kā tas notiek. Ja? To es saku, lai jūs saprastu savu milzīgo, milzīgo sievietes varu. Ja? Vara ir izmantojama gan labā virzienā, gan sliktā virzienā. Bet tā nav šobrīd tēma. Es jums izstāstīju šo stāstu. Es viņu izstāstīju, nezinu, vairāk iemeslu dēļ. Pirmais iemesls ir tāpēc, ka es to tikko piedzīvoju. Šobrīd man ir ļoti, ļoti spēcīgas atmiņas par to. Es pilnīgi skaidri redzu, kā izskatījās šīs būtnes. Es zinu, nu labi, vārdus es pierakstīju. Bet vienu jau esmu aizmirsis šobrīd. Tas ir būtnes ar vārdiem, tas ir būtnes, kas nav tikai manas. Šīs te būtnes funkcionē ļoti, ļoti miljonos cilvēku. Ja? Jo šāda problēma, kāda bija man, viņa nav viegli nosakām. Viņa nav tā, ka tu var pat, nu, tas nav tā kā pumpa cilvēkam uz sejas, kas ir uzreiz redzama. Ja? Tā ir lieta, ko nu, tu dzīves laikā izdari. Tev liekā, nu, pēc tam pirmo reizi tu izdari, pēc tam manā pirmajā gadījumā pagāja gandrīz 2 gadi, nu, no notikuma, kad es tā sēdēju un sapratu, fuck, es taču easy peasy būtu nopelnījis tur daudzreiz vairāk, ja? Un plus tur vēl kaut kādu, nu, sīkākām lietām bija pieļautas kļūdas, ja? Tad viens iemesls ir tāpēc, ka es to šobrīd svaigi atceros, tikko piedzīvoju. Nu, šobrīd nu, kaut kādā veidā es varbūt pat varu jums nodot šīs te prieka, miera un nu, kaut kādas foršās vibrācijas. Ja? To man arī konsultācijās tarp citu dāmas saka, ka ir tādas vibrācijas, reizēm nu, tā kā elektrizēts gaiss. Ja, kas ir, nu, zināmā mērā patīkams, ja, kurš, nu, transformē. Teorētiski mēs pat varam sēdēt un vairāk stundas runāt par mūziku vai mākslu vai baletu vai kaut ko, ja, un rezultāts vienalga būs. Tagad tas ir apmēram kaut kas tāds. Otrs iemesls. Tā kā šīs te būtnes ir visiem cilvēkiem dažādās kombinācijās, dažādos veidos, nu, tā ir iespēja, tā kā zināmā veidā šī ir, nu, tā kā tāda atsauksme, tā kā rekomendācija, tā kā kaut kāds ieteikums, ka ir tāda iespēja. Ja? Nu, trešais iemesls, nē, nu, 2 iemesli tā tad varētu būt, ja? Tā, es tagad redzu, ka te ir sarakstīti komentāri. Jā, Sanita, sveika Sanita, prieks tevi redzēt, un Sanita raksta, man, respektīvi viņai, arī ir pieredze ar Ramonu, ir kāds iemītnieks no viņas izvilkts, ir dažādas citas prakses darītas, un tas ir mega jaudīgi, un tad ir daudz sirsniņas, klusums galvā, personības izmaiņas uz pozitīvo pusi, iekšējs maigums pret vīru, daudz ko varētu vēl nosaukt, kas ir mainījies par šo laiku, kopš esmu tikusi Monas rokās. Jā, Sanitu es ļoti labi zinu. Mēs ar Sanitu sākām pirmo reizi strādājām, nu jau kāds laiciņš ir atpakaļ. Ja man atmiņa neviļa, kaut kādi 2 gadi varētu būt, un tad es nodevu Sanitu toreiz Ramonas rokās, un viņi sāk ļoti nopietni un regulāri strādāt, un Sanita ir, manuprāt, fenomenāli rezultāti visās tajās dzīves jomās, kas viņai nu, bija svarīgi kā sievietei. Un te salīdzinoši nesen arī bija tā, kad atrada šo te, kā viņa pati saka, iemītnieku, nu es viņu saucu par dēmoniem vai programmām, kas tika izvilkts ārā, un tad, nu, es atceros, tu man Sanita arī, man liekas, privāti uzrakstīja savu lielo sajūsmu par šo notikumu. Un, nu, tad Ramona, par cik mēs esam nu, savstarpēji draugi, tad droši vien ar tavu atļauju Ramona bišķiņu apstāstīja, kas tur notika. Un jāsaka, ka tas bija ļoti, ļoti iespaidīgi. Ja? Ziniet, es teikšu tā, man ir
Man ir ļoti, nu, zināmā mērā žēl, ka es neiedomājos uzlikt kaut kādu statīvu un nofilmēt to šodien, kas notika ar mani. Ja? Es gan biju transā, bet es, nu, arī spēju apjust savu ķermenī, apjust kaut kādas apkārtējās realitātes bišķiņa aprises. Un es vienkārši tajā brīdī sapratu, ja šito nofilmētu, un tas būtu fenomenāli. Tas būtu vienkārši fenomenāli. Labi, mani tas nepārsteidza tādā ziņā, ka es nezinātu, ka tas notiek. Es to esmu redzējis vairākas, nu, īstenībā daudzas reizes, kad es skatījos, ka tur kaut kāda pasaules meistara to dara, ja, bet piedzīvo to pašam. Nu, tas ir wow. Ja, tas ir reāli wow. Tā. Ieejot grupā, neredzēju live video feedā. Varētu tā būt, ka ir Dabins.com kontā. Uz live tiku tikai tad, kad spiedu uz Dabins.com profilu ikonas. Varētu būt, nu, ja šis ir aizgājis Dabins.com, tad, nu, Dabins.com. Jā, es skatos, ka viņš tiešām ir Dabins.com. Nu, tas nozīmē, ka viņu redzēs vairāk cilvēki. Nu, cool, baigi forši. Agnese, oho, apsveic ar jaudīgo transformāciju. Paldies, paldies, tas ir, nu, tiešām. Tiešām kaut kas, ko es šodien piedzīvoju, ir kaut kas fenomenāls. Ja? Nu, paskatīsimies, vai mēs atstāsim šo dalbiņš.com, vai pārliksim uz grupu, vai abos gadījumos. Šis katrā ziņā nav video, kas būtu domāts ekskluzīvi tikai dāmām, dāmu grupā. Šis ir video, par ko es esmu gatavs runāt un liecināt vēl un vēl. Ja? Nu, kaut kā tā. Eivas jautājumu es tagad neatbildēšu, to es tev izstāstīšu vai nu privāti, vai nu kaut kādā dāmu grupas sarunā. Ja? Antra saka, lūdzu, citreiz nofilmējiet. Nu, jā, redzi, kā ir ar to nofilmēšanu. Es, piemēram, nu, par sevi varu, nu, protams, ja mēs kādreiz to vēl darīsim, ja būs vajadzība. Es šobrīd nezinu, vai man personīgi manā dzīvē būs vajadzība pēc tā, ja? Tad es, protams, to varu nofilmēt un ar savu personisko lēmumu es to arī varu publicēt. Ja? Bet, protams, strādājot ar citu cilvēku, to, nu, nekādā veidā, nu, nevar publicēt. Ja? To var nofilmēt ar atļauju, protams. Un tad var, nu, tad tur ir jāmaina balss un jāliek sejai virsū tā, lai to neatpazīst. Jo, nu, tur tādas nopietnas situācijas nāk ārā. Ja? Jo es arī esmu skatījies šur un tur, kur pasaules kaut kādi meistari. Ir viens vīrs, kas ar Holivudas zvaigznēm strādā šajā sfērā. Nu, viņš, protams, tur pelna miljonus ar to. Nu, īstenībā es jums saku, tas, ko dara Ramona, tas maksā miljonus. Jo jums tiek izglābta ne tikai šī viena dzīve, jums tiek izglābtas tur entās iepriekšējās un entās nākošās uz priekšu. Ja? Tad jautājums, ja jūs, piemēram, tur būtu jāsamaksā 1% no visa tā, kas tiek atgūts, tad tie jau ir. Bieži vien tie pat ir miljardi, starp citu. Ja? Un tas tā abstrakt runājot, loģiski, kas nemaksā miljonus, bet tas ir vienkārši fantastiski. Vai nevar nomirt no tādiem rituāliem? Tev būtu bail nomirt. Nē, nevar no šiem rituāliem nomirt. Nomirt drīzāk var no tā, ka šo. Tie nav rituāli. Tie nav rituāli. Ja? Tā ir konkrēta prakse, kuru līdz zināmam līmenim var veikt arī pats. Varbūt. Ja? Es šobrīd pieļauju šādu iespēju. Ir ko var veikt pats, bet tā ir ļoti maza daļa. Un ir vajadzīgs, nu, tur ir vajadzīgs ļoti nopietnas zināšanas, kā runāt ar šīm būtnēm, ko runāt. Jo viņas mānās. Ja? Viņas mānās, viņas nerāda īsto seju uzreiz. Nu, tur ir jāmāk ar viņām runāt. Tur ir jāmāk, tur ir vajadzīgs. Nu,
Nevis pavadonis, bet šī te procesa vadītājs. Ja? Tas ir interesanti. Nu, tas ir, es nezinu, ar ko to var salīdzināt. Nu, tu atgūsti brīvību. Pirms tam tu pat neesi zinājis, ka tu esi vergs. Ja? Tu to kaut kādā brīdī nojauti, tev ir kaut kādas sajūtas. Nu, zini, kā jaunībā tu varbūt to nezini, jo tavs šī dzīvība varbūt vienkārši jau, nu, pagaidām vēl ļoti īsa, un tie notikumi, nenoliedzot tavu personīgās dzīves nozīmi, ir vienkārši pa maz pieredzes. Redz, man ir jau bišķi vairāk gadu, un es atceros, nu, notikumus par apmēram 42 gadiem, un es sāku redzēt, ka viņiem ir kaut kādas sakarības, un bieži vien viņi pat tā vienkārši, nu, no sērijas, kas tu tiešām neredzi, ka tie ir identiski notikumi, ka tu pieļauj vienu un to pašu kļūdu. Un tad, kad pie tam es pat šo kļūdu zināju jau, nu, kaut kādus gadus, 5, tā kad, nu, es šādu kļūdu pieļauju, un pagājušajā gadā es viņu pieļāvu atkal. Es uzdevu sev jautājumu, kā tas ir iespējams, ka es zinu, ka tā nevajag darīt nekad. Un tomēr kaut kā apstākļi izveidojās tā, ka tu to izdari. Ja? Tas ir, mīļās dāmas, es jums pateikšu vienu lietu. Neviena sieviete pati negrib izjaukt savas attiecības. Neviena. Nu, loģiski, tu taču atnāc pie manis un saki: Valt, es negribu izjaukt savas attiecības. Un es kā vīrietis varu pateikt, pilnīgi visas sievietes simtprocentīgā apmērā savā dzīvē dara visu iespējamo, kas no viņām ir atkarīgs, es tagad jokoju, lai izjauktu savas attiecības. Ja? Jo šķirās apmēram 55% laulāto. Un ja mēs pieskaitām vēl klāt tos, kas, nu, neoficiāli, kas nereģistrēti dzīvo kopā, kur arī šķirās apmēram tāds pats daudzums, tad mums sanāk, nu, ka šķirās tur kaut kādi, es nezinu, 80 vai 90% pāri. Ja? Kā jūs domājat, vai tiešām sievietes pašas apzināti jauc ārā savas attiecības, vai tā ir tomēr kaut kāda būtne, kaut kāda enerģija, kas pārņem un liek runāt un darīt visādas muļķības? Ja? Labs jautājums. Vai var būt, ka cilvēkam nesanāk nonākt līdz transa stāvoklim? Cilvēks transā atrodas daudzas reizes dienā, bet viņš pats to neapzinās. Bieži vien ir tu mājās, skatoties televizoru, tu neaizmiedz, bet tu neatceries kaut kādu pēdējo laiku, ko tu rādīji. Bieži vien tu, lasot grāmatu, tu turpini lasīt. Man tā vakar bija, vakarā es lasīju grāmatu, pie tam ļoti interesantu priekš sevim grāmatu, un es skatos, ka nu, es pilnīgi izlasu, un kaut kāda, es nezinu, puslapa vai divas lapas, nu, kaut kāds bāds. Kas tur bija? Un sāk lasīt vēlreiz, jau apzināti. Ir šīs te, cilvēks vispār nespēja eksistēt bez transa. Trans ir restarts, kas ir obligāti vajadzīgs. Tāpēc es varu pateikt, nav tāda cilvēka, kurš nespētu ieiet transā. Tas, ko es teicu par sevi, ka man neizdevās ar Ramonu līdz šim, tāpēc, ka mēs esam vīra un sievas attiecībās. Un tur ir, nu, tur ir bišķiņ citas lietas. Ja? Tur ir bišķiņ, tas viss ir, teiksim tā, Ramonai ar mani ir daudz grūtāk. Tāpatās kā man, piemēram, ir praktiski neiespējami Ramonai kaut ko tiešā veidā iemācīt par attiecībām. Ja? Jo liekas, kā piemēram pie manīm atnāk viena no jums, un dienas laikā, nu, konsultācijas laikā, mēs apgūstam, wow, baigi daudz. Ja? Bet, piemēram, Ramonu nosēdināt krēslā, pavadīt ar viņu vienu dienu un iemācīt to pašu, nav iespējams. Un tas nav iespējams nevis dēļ Ramonas, bet tas nav iespējams dēļ tā, ka mēs ar Ramonu esam vīrs un sieva. Ja? Tur ir pilnīgi, pilnīgi cita veida attiecības. Ja? Cita veida enerģijas apmaiņa.
Reku, Eriks, jā, mēs esam Dabūņš.com lapā, kas ir baigi ok. Un Eriks saka, jā, ļoti labi zinu, kā tas ir, kad it kā apzināti daru darbības, kuras pēc tam tiek nožēlotas. Jā, Erik, tas ir tieši tas, ko es darīju, un tas ir tieši tas, ko ļoti daudzi cilvēki dzīves laikā dara. Un paši it kā mēģina sev kaut kā attaisnot, bet tā objektīvi mēs pilnīgi saprotam, ka mēs darām kaut ko pret savu gribu. Ja? Sievietes šito dara attiecībās, mēs džeki šito darām biznesā, karjerā, mēs salicamies ar cilvēkiem. Galu galā smēķēšana, piemēram, ir tas pats. Ja? Neviens cilvēks pats nesmēķē. Neviens, bez neviena izņēmuma. Neviens cilvēks nesmēķē pats. Ja? Smēķē būtne cilvēkā. Un tas tā ir tikai atvainojos tukšs muldēšana, ka mēs tur sakām, man tur patīk. Ja? Nu, kuram cilvēkam var patikt kaut kas smirdīgs un indīgs un tamlīdzīgi? Ja? Tas pats ir ar alkoholu. Pēc tam jau iepatīkās, jau parādās atkarība. Ja? Kas ir atkarība? Nu, tev ir slikti, tā, ka tev tā nav, tu dabū un tev paliek labāk. Ja? Un cilvēks grib, lai viņam ir labāk, ja? Un tamlīdzīgi. Ja? Kaut kā tā, jo piemēram, es arī biju smēķētājs. Es smēķēju vairāk nekā 20 gadus savā dzīvē. Smēķēju daudz un dikti un visu. Visu nē, bet nu, tur visādas cigaretes, ūdens pīpes, cigārus. Ja? Un ar to es pats tiku galā. Nu, vismaz nu, tiešā veidā man neviens nepalīdzēja. Es biju nu, vairākas reizes mēģināju, ja? Tur sanācu uz īsu laiku. Un tā pēdējā reize nu, bija tā kā riktīgi. Nu, es pilnīgi pats jutu, kā es izņemu ārā nu, šo te svešķermeni un kaut kā man izdevās ar viņu vienoties. Ja? Nu tā kaut kā. Tā kā tas ir tas, ko es jums gribēju izstāstīt. Un Ramonte ierakstīja, un šo autoritāti nopelna melnu muti, ēdot zemi daudzu dzīvi garumā. Sēnes ēdot, gavējot un maksājot ento dzīvi laikā. Nu, jā, tā ir prakse. Un, tā ir prakse, tāpēc es varu vēlreiz tikai teikt to, ka izmantojiet iespēju, ka jums ir iespēja tikt klāt pie Ramonas. Rakstiet man, rakstiet viņai pa taisno. Nu, loģiski, jā, tas nav baigi lēti. Bet tas ir, nu, tas ir tā vērts, un vispār par to nav nekāda diskusija. Ja? Par to vispār nav nekāda diskusija. Tas ir īsnībā manas tās domas ir, un mans redzējums ir, ka tāpatās kā mēs tur runājam par nu, tur kaut kādām. Bija, nu, Latvijā bija finka laikmets, ja? Pirms Otrā pasaules kara un nedaudz pēc viņa. Ja? Es domāju, ka nākošās paaudzes šo atcerēsies kā Ramonas Dalbiņas laiku. Tas, ko Ramona var un tas, ko viņa dara, tas ir mega. Tas ir vienkārši kaut kas mega. Un ne tikai tas, ko es jums šodien izstāstīju. Nu, kaut kā tā. Monika tikko pieslēdzās, kā iespējams izārstēt atkarību no otra cilvēka, paliekot kopā. Mēs ar tevi parunāsim, tad, kad mēs strādāsim dāmu grupā. Tur arī iespējams ir kaut kas ir nu, jārisina savādākā veidā. Tā kā es šobrīd teikšu paldies par uzmanību. Es atstāšu šo šeit dabiņš.com. Es ielikšu šo video arī YouTube. Nu, ir iespēja risināt ļoti, ļoti nopietnas lietas. Ja? Paldies! Tā!